Sveiciens visiem! Neko vēl viens jaunumiņš uzņēmumā. Sijāšanas kauss. MB Crusher. Tāds viņš izskatās. Diezgan liels tas rāms tāds. Tā noteikts process. Sijāju melnzemi dotajā brīdī. Tad neiepazīstos, kā strādā tas kauss. Ko redzēt, kad jau ir aizlipis līp ciet. Ja melnzemi mazliet mitrāk ir, tad viņš pielīp pilns. Vairs nesijājās tik labi. Tad visu kaut ko mēģina, paņemt kaut kādus akmeņus. Mēģina iztīrīt viņu, jo savādāk vispār neko nevar padarīt. Kad vakars jau izsijāja. Liek šitādi paliek netīrumi. Tāda smuka melnzenība. Tāda te gruži paliek ar saknēm tā. To augsnes virskārtu vajag samest tādā čupā, vai vismaz karsta vasara, mums te lietas nesen bijis ir. Tad tie apstākļi ir tādi, kādi ir. Paņemšu te augšu. Te es arī nesen to čupu tikai samet. Ka nekas foršāk nav. Tā process notiek. Tā kā veļas mašīnā. Jo sausāka melnzemē, jo labāk viņa sijāsies. Tas jau kā vienmēr visos apstākļos. Jebkāda sijātāja. Nu, tāds process. Neliptu cietā aizmuguri, tad jau ātrāk mazliet izsijātos. Jā, arī praktiski visi ir. Tādas zāles paliek iekšā. Un akmeņi. Nezinu, tie caurumi kaut kādi 3x3 vai 4x4. Neesmu mērījis, bet tā izskatās. Plus mīnus tādu. Jā, kaut kā tā arī ir. Vēl te no augšas mazliet sausāk. Process klusāks nekā ar drupināmo kausu. Mazliet ilgāks katram ciklam. Arī atkarībā droši vien kāda tā augsnes virskārtī. Citur ir tāds nošaināk, tad tā vieglāk sijāsies, ja tie mālaināks. Neko bumbiņas veļās var redzēt. Ja mālaināk, tad akali ilgāk viņas sijāsies. Ja, kad tā.
Filips viss ciet. Tā izmigļo. Forši kaut kādas akmeņas tāda, visādu gruntu, piemēram, kaut kur ir novākt no kaut kāda ceļa noņemta grunta, tur forši izsijāt ir akmeņas no smilts un tādā garā kaut kur parādīšu, varbūt būs kaut kur. Tur ritīgi forši izsijājās, jā, šitā Melnzemē vai grūti viss noteikts pasākums. Vismaz dotajā brīdī, ka viņi tāda mitra, tie jau vasarā, ka viņi izžūst kārtīgi, tad jau forši droši vien. Izsijājās. Nu, kā vienmēr. Kādi apstākļi. ir diezgan liels. Liekas, sasprūst tās saknes šitādas. Tās saknes liekas sasprūst un viss. Negrib sijāties. Jā, mitriņi. Bet arī nesijājās tik labi.
bija tā problēma, jā, ar tiem slāpiem materiāliem, mitru. Tiem akmeņiem vismaz kaut kas noberžās nost. Jā, kā akmenīši paliek. Smuki. Lūk, rekur arī smilts. Smilts ar akmeņiem te kopā. Vismaz tas kauss arī. Ļoti skaņas dzirdēt. Kā akmeņi iepelkuši. Akmeņi. Šitādi materiāli foršas iejauta. Kaut kādas vecās čupas. Process baigā ātri notiek šitais. Galvenais noteikums jābūt sausam materiālam. Jā, tāds būgružs arī var atsijāt, protams, ar lielākiem caurumiem sānās. Ko sašķirot, jā, materiāli. Tā. Bija dažādi materiāla veidi, vismaz varēja pastīties, kā strādā. Uz ko foršāk, uz ko sliktāk. Tā.